klusās eterā. Es vēlos ir cilvēkiem, kuriem šeit krivultā man īpaši svapīgi, jā, bet nu, ko? Bet viņa tikko bija latviski, viņa cilvēki. Es jums vienkārši parādīju to, kā viņa būs Krievijā krīviski saprasa, tā kā labi. Lai beigtu stādus pozitīvu noti, vienkārši nodziedāsim. Šī meita laika ir mazliet nemā krīviski un neko nesakot no biznesa. Ne? Bet 45 gadi šajā meita ir baigi jauki, jā. Ok. Tu nesaproti neko, ko tu dzied. Protams, jā. Bet lai veiktu to pozitīvo noti, lai neviena nebūtu tā, ka tur kaut kas vai nu krīviski, latviski. Beidzām vienkārši ar pilā džogu, kas ir tiešām latviski un nekad nebūs krīvis. Es gribu šito pašu! Aiziet pilā džogu, sākas pilot šeit pie jums, Bārmelē! Jūs visu smīlu! Un tiekam nav labi ar galvu, nu te mazums, kas lai iet izguļās, vai ne? Lūdšādi atpūšas laukos cilvēki.